Nesteidzīga pastaiga svaigā gaisā un varanu koku ieskauta laikmetīgā māksla. To ir izdevies apvienot 13 māksliniekiem no visas Eiropas, 4 nedēļas pavadot Rutskas mākslinieku rezidencē. Viņu uzdevums bija radīt darbus, kurus ik viens brīvi varētu aplūkot Rutskas muižas parkā. Izstādes nosaukums – apslēptie dārgumi. Tas ir gan stāsts par šiem te darbiem, ko mākslinieki ir radījuši, gan arī par šo pašu vietu, par Rutskas parku. Jo Rutskas parks un muiža principā atrodas pašā Cēsu centrā, tomēr joprojām daudzi nezina, kur ir Rutskā, kur viņi īsti atrodas, kur tad tas parks ir. Mākslinieku darbi vēsta par atbildīgu izturēšanos pret dabas resursiem, kā arī Cēsu vēsturi un cilvēkiem, kuri šeit kādreiz dzīvojuši. Darbu autori daudz laika veltījuši pētniecībai un cer, ka atklāto vēstījumu izdosies nodot arī parka apmeklētājiem. Atsevišķu darbu veids, kā viņi ir eksponēti, tas arī ir tāds dārgumu meklēšanas veids, jo darbi ir izkaisīti pa visu parku. Un ja skatītājs nāks uz parku un gribēs šos darbus redzēt, viņam būs jābūt arī kā tādām dārgumu meklētājām, kad dodies pa parku, meklē vienu objektu, atrodi otru objektu. Māksliniece Sabīne Šnē Cēsīs pētījusi zemes augsni. Viņa radījusi mākslas darbu ar mērķi parādīt, cik būtiski cilvēkiem ir rūpēties par šo plāno zemes slāni, kurš nodrošina dzīvību uz zemes. Ir ļoti viegli augsni noplicināt vai sabojāt, bet daudz grūtāk ir to atjaunot pēc tam. Sabīne Šnē darba nosaukums ir Zemes miesa. Izveidoju tādu kā Cēsu karti vai Cēsu ainavas attēlojumu, tikai mazo ieliņu vai zaļo aino vietā ir redzams 8 dažādas augsnes. Savukārt māksliniece Ieva Saulīte sava darba apslēptos dārgumus un galvenos izēju materiālus atradusi turpat Rutskas klētī, dodot tiem otro elpu. Konstrukcijai dots nosaukums mērķis šķērslis. Šie bija apslēptie dārgumi, pirms es viņiem pieķēros, tātad es viņus izvilku no tumšāka stūrīša. Apskatījos, jo man patiešām fascinē tie krāģīši, kas tiek veidot katrā lauku saimniecībā vai kur kaut kāds notiek darbs ar rokām. Tur atradīs vismaz divi veidi šādas te konstrukcijas. Rutskas parkā izveidots arī Cēsīs dzimušā Kārļa Johansona portrets. Viņš aizvadītā gadsimta 20. Gados radījis pirmās saspriegotās struktūras, kas mūsdienās ir pamats daudzām inženierbūvēm. Lauri Jansone, Emets Masakovskis, RTV.